Labrīt. Gribēju sākt ar kādu jautājumu. Ar ko jums, piemēram, saistās meža zemenes, ar kādu laiku vai ar tēriņi? Mežu. Bet, nu, piemēram, ar kādu mēnesi? Mēnesi. Nu, bet es īstenībā nezinu, kad jūlijs? Nu, bet cēriņi, piemēram. Mais? Cēriņi, mais un meža zemenes jūlijs, lai iet vienojamies. Jā, pašādā. Bioloģijā. Nu, nu, parādīšu dažas fotogrāfijas, ne tikai maijā vai jūnijā un jūlijā, bet arī šobrīd, oktobra sākumā, vēl ir vietas, kur Latvijā var novērot gan ziedošus ceriņus, gan arī meža zemenes, tāpat arī vietām uzēdējušas mairozītes, un arī novēroti flokši, pienenes un Latgalē, kā dāma arī salasījusi pušķi ar rudzu puķēm. Un citi jau saka, ka daba ir nedaudz sajukusi prātā, bet šāda otraizējā ziedēšana ir saistīta ar to, ka laikapstākļi vienkārši ir bijuši tādi, kādi ir bijuši. Mums ir bijis pavisam savs jūnijs, pēc tam ir sekojis mitrāks un siltāks laiks. Arī septembris mums ar siltumu ir pamatīgi lutinājis. Nu, lūk, un šādi novērojumi tad ir redzami dabā. Bet kas ir slikti? Slikti ir tas, ka koki ir lapās. Un mums tuvojas spēcīgs vējš, jo šodien mūs no rietumiem atkal sasniegs jauns ciklons, un gan sestdien, gan svētdien piekrastē vēja brāzmas var sasniegt 28 līdz pat 30 metru sekundē. Un, protams, ka ja koki ir lapās, tad vējiem ir kur ieķerties. Tie var lūst arī zari, tā ka noteikti tuvākajās dienās būs jāsako līdz brīdinājumiem. Bet tad nu arī apskatīsim, kāda ir šī brīža situācija, jo šobrīd no rīta vējš ir pierimis. Tas ir lēns līdz mērens un puš no rietumu puses, bet vējš ir lēns. Bet rīts ir vēss un gaisa temperatūra valsts austrumos vēl aizvien saglabājas tikai ap plus 3, plus 5 grādiem. Siltāks gan ir piekrastē, tur temperatūra ap plus 8, plus 11 grādiem. Bet, ja rīts būs sauss un diezgan saulains, tad dienas laikā mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies, un no rietumiem mūs sasniegs jauna nokrišņu zona, kas visā Latvijā atnesīs lietu. Un šodien arī dienas gaitā pakāpeniski pastiprināsies vējš. Spēcīgāks tas būs valsts rietumu un centrālajā daļā, tur vēja brāzmas līdz 20 metriem sekundē, bet piekrastē pat līdz 22-24 metriem sekundē. Un maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā plus 10, plus 15 grādu robežās. Rīgā dienas pirmās stundas arī itin mierīgas, tāpat arī uzspīdēs saule, bet pēc tam dienas gaitā arī galvaspilsētā mākoņu debesīs kļūs vairāk. Pēcpusdienā sagaidīsim arī lietu un gaidāma vēja pastiprināšanās. Galvaspilsētā šodien maksimālā temperatūra 1 plus 13 grādiem. Un arī brīvdienās ciklona ietekme būs tā, ko mēs jutīsim, un ciklona mums sagādās gan spēcīgus nokrišņus, gan arī brāzmainu vēju. Gan sestdien, gan arī svētdien stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas tieši piekrastē, tur to ātrums sasniegs pat 30 metru sekundē. Bet arī citviet vēži būs jūtams tāpat. Daudzviet Latvijā ir gaidāmas arī lietus, kas būs stipras un lokāli iespējams arī pērkona negaiss. Tā kā pie mums ieplūdīs arī vēsāka gaisa masa, tad kļūs arī gaisa temperatūra pazemināsies un sestdienas nakts gan būs nedaudz siltāka, jo mākoņu debesīs būs vairāk, bet svētdienas naktī vietām ir gaidāma arī salna. Šobrīd man tas viss un turpinām ar citām aktualitātēm.